Bariatrijas operācija tiek veikta ar laparoskopiskām metodēm, kad instrumenti vēdera dobumā tiek ievadīti pa nelieliem, apmēram centimetru lieliem griezieniem. Aiva klīnikā, kā arī pasaulē, aptuveni 85% no visām operācijām ir RUNY kuņģa apveceļš un kuņģa garaniskā piedurknes rezekcija. Lai gan šajās operācijās tiek samazināts kuņģa tilpums, tas nav galvenais iemesls svara zudumam un apetītes hormonu ražošanas izmaiņām. Pārtika daudz ātrāk nonāk zarnās, un tas stimulē gramošanas trakta endokrīno daļu un izdala apetītes hormonus, piemēram, peptīdu dubultigreku. Arī kuņģa gareniskā piedurknes rezekcija samazina izsalkuma hormona grelīna izdalīšanos. Šo un citu hormonu ietekme uz hipotalāmu izraisa pastāvīgu apetītes samazināšanos. Operācijas tiek veiktas tikai laparoskopiski. Ātra pacienta aktivizēšana, viegla rehabilitācija un atveseļošanās pēc operācijas un lielisks kosmētiskais efekts. Bariatrijas operācijas ir salīdzinoši drošas operācijas. Pasaules statistikā atkārtotas operācijas agrīnu komplikāciju dēļ tiek veiktas 1,7% gadījumu, taču Aiva klīnikā pērn vien 0,8%. Mirstības iespējamība pēc bariatriskās operācijas ir mazāka nekā 0,05%. Kādas ir priekšrocības? Ievērojami samazinās operācijas trauma, īss pacienta atlapšanas periods, samazinās infekciju risks un saaugumu veidošanās vēdera dobumā. Labāks kosmētiskais rezultāts. Aiva klīnika certificētie ķirurgi ir specializējušies laparoskopiskajā ķirurģijā un veic dažādu veidu vēdera operācijas, taiskaitā kuņģa samazināšanas operācijas. Klīnikas speciālisti ārstēšanā izmanto modernākās medicīnas tehnoloģijas un augstvērtīgāko tehnisko aprīkojumu Baltijā, tādējādi nodrošinot labāko ārstniecības pakalpojumu kvalitāti un ātrāku pacienta atveseļošanos. Pēc operācijas ievērojami samazinās vai izzūd arī vairums ar aptaukošanos saistītu slimību. Otrā tipa cukura diabets, augsts asinsspiediens, miega apnoja, depresija, muguras sāpes, dislipidēmija, locītavu problēmas. Pēc operācijas tiek veikta pacienta novērošana stacionārā. Lai rezultāts būtu pēc iespējas labāks, pēc operācijas ir jākonsultējas ar uzturas speciālistu, kā arī jāievēro speciālistu ieteiktais režīms. Aptaukošanās ir hroniska slimība, kuras ārstēšana turpinās arī pēc kuņģa samazināšanas operācijas. Liekā svara zudums un noturīgi rezultāti ilgtermiņā ir iespējami tad, ja tiek mainīts dzīvesveids un uztura paradumi. Uzturam jābūt daudzveidīgam, kā arī jākontrolē porcijas lielums. Arī turpmāk ir jāpieturas pie veselīgas ēšanas vadlīnijām un jāveic regulāras fiziskās aktivitātes. Mēs zinām, jums izdosies!